Ievazvaigzne Rēdliha un Jēkabs Rēdlihs atšķirīgi, bet kopā. Kamera priekšā es netaisītu skandālu, bet... Tad es varu daudz ko citu pasāstīt. Nu. Aiziet. Kā sadzīvo pilnīgs miers un īsta ugunsbumba. Smisturējis to sievi tik ilgi, ir vienkārši tiešām brīnums. Ko attiecībām nodara izdegšana? Viņš bija tāds, kāds, nu, ot... Daļa no sevis tāda, nu, puses, nevaru teikt, bet, nu, krietni sarucis visās miesās un visā. Un bāls, kāds viņš nav nekad. Stabilu attiecību noslēpums 2:1. Otrdienās 8:05 STV 1. Sarunām iedvesmo Rīga Plaza. Palutini sevi un uzmirdzi ar Spike.